Latvijas pašvaldību savienības valde aicinājusi ministru prezidentu jau tuvākajā laikā tikties, lai uzklausītu pašvaldību viedokli un iespējamos risinājumus izglītības un zinātnes ministrijas piedāvātajai skolu tīkla reformai. Kā ziņots konkrētāks informatīvais ziņojums par reformu, valdībā jāiesniedz 15. augustā. Kas pašvaldības satrauc ministrijas redzējumā par skolu tīkla reformu? Un kā sokas sadarbība, lai šaubīgos jautājumus laiku skaidrot un arī risinātu? Par to daļu mēs izvaicāsim pašvaldības savienības padomnīcas izglītības un kultūras jautājumos. Ināru Dunduri. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Šis jautājums tiešām ir, kā varētu teikt, ar bārdu ja, un ar svaru gadu gadiem tiešā saistībā ar izglītības naudas izlietojumu, skolu efektivitāti, mācību spēku, skolēnu attiecību proporciju. Pašlaik šis ministrijas piedāvātais jaunais kriteriju tīkls skolu sakārtošanai 7. un 9. klašu grupa, kā mēs zinām, 1. līdz 6. klases. Kas tajā visā kopumā jums ir sakāms, kā jūs to kopainu vērtēt? Reformas piedāvājums šobrīd. Ja mēs skatāmies uz šo izglītības zinātnes ministrijas piedāvājumu, tad faktiski tas nozīmē pilnībā salauzt esošo izglītības sistēmu, kas Latvijā ir soli pa soli pilnveidota, veidotas, ievies jauns saturs mācību procesā un visas citas reformas. Un šobrīd ar šo soli nozīmē to, ka uzliekot kvantitatīvos tikai kritērijus, mēs nodelam 1.–6. un 7.–12. Klases un tālāk nepasakot neko, neņemot vērā esošās izglītības iestāžu kvalitāti, neņemot vērā un nerunājot par to, ka mums valstī līdz 12% ir bērni, kuriem vajadzīga atbalsta sistēma, par to mēs šobrīd nerunājam. Man tāda sajūta, ka mēs izliekamies, ka mums šādu bērnu nav. Un pats būtiskākais, ka šī, kad tika izveidota darba grupa, es arī šeit televīzijā runāju par to, ka mēs gandarīti, ka tiek izveidota darba grupa, bet diemžēl tā bija demokrātijas imitācija. Praktiski visas priekšlikumus, ko sniedza pašvaldības, netika ņemti vērā. Proti, pašvaldība katra plāno savu novada attīstību, plāno izglītības attīstības stratēģiju, pieņem lēmumus par skolu tīkla sakārtošanu, pieņem lēmumus, kāds būs vidusskolas tīkls, kāds būs pamatskolu tīkls. Es gribu atgādināt, ka pamatskolas izglītība mūsu valstī ir obligāta, proti mums jānodrošina bērniem izglītības pieejamība, mums visiem kopā sabiedrībā jānodrošina, lai bērni beigtu pamatskolu neatkarīgi no tā, kādā ģimenē viņam ir laimējies piedzīt. Tur ir gan likumi, gan satversme, gan viss tas, kas, kā jūs sakāt, esošā gadiem veidotā sistēma, bet vai tas jēdziens, tas vārds laust, kā jūs teicāt, salauž? Varbūt epiteti jautājums, varbūt maina, uzlabo, pārkārto, vai tomēr tā laušana ir nu, tik būtiski traucējusi? Tā ir būtiska, jo, kā mēs zinām, šobrīd mūsu valstī ir arī 1-6 posmas izglītības iestādes, bet viņas nav dzīvotspējīgas. Tās tiek veidotas, kad samazina pakāpi pamatskolai, no 9-6, to pievienojot kā struktūru vienību lielākā izglītības iestādei un arī jau pieņemot, ka tā laiku vairāk nebūs šī skola. Jo vecākiem, ja ir jāizvēlas bērns jāved, ja tas tuvāk dzīves vietā uz vienu vai otru skolu, tad parasti ar brāļiem un māsām iet uz lielāku skolu, bet tas notiek tā plānveidīgi un dabiski. Bet šobrīd mēs vēlamies veidot skolu tīklu pasakot, ka valsts noteiks, kur jābūt 7-12 posmu. Tas nozīmē to, ka pašvaldība nevar plānot, kā modernizēt skolu, ko darīt, kādas investīcijas, vēl vairāk. Mums ir tādi piemēri, kur skola tiek slēgta, bez kāda pamatojuma. Es nosaukšu vienu ļoti tipisku. Rēzeknes novads 15 gadus ir veidojis savu skolu tīklu. Bez administratīvas teritoriālās reformas tātad nāca klāt Viļānu novads, kurš ir liels novads un kurš ir ar attīstības perspektīvu. Bet ja mēs paskatāmies kartē, šīs skolas tur
nav. Un tad ir jautājums, kas ir pamatā? Nākotnes kartē vai skolas šobrīd Skola šobrīd ir. Skolēnu skaits ir pietiekošs. Cik liels tur ir skolēnu skaits? Tur skolēnu skaits ir pāri par 200. Un tas ir arī pamatskolas posmā pietiekošs. Un šī vieta ir ar attīstības perspektīvi. Mēs varbūt šobrīd to karti varam paskatīties arī uz ekrānu, lai arī skatītāji redz par to situāciju, kāda ir de facto pašlaik un kāda ir pēc reformas, kad ir iecerēta. Tas punktiņu skaits diezgan būtiski izmainās, sevišķi, ka mēs skatāmies uz sarkanajiem punktiņiem, kas ir pamatskolas. Ja? Jā, tieši tā. Un vēl mēs veicām jau atkārtoti tāda skolu tīkla analīzi, kartējumu, un mēs redzam, cik tukšas paliek teritorijas. Šī karte, kas šobrīd ir ekrā, šī ir tā, pa ko piedāvā Izglītības zinātnes ministrija. Mēs faktiski radām situāciju, ka jaunās ģimenes, pat tās, kuras atgriežas, viņam jādomā, vai viņas var atgriezties savā dzimtajā pusē, jo tūmā, tuvākā skola ir ļoti tālu, un paskatīsimies 7. Klase, cik bērni ir veci. Tie ir pusaudžu vecumā, jo tālāk skola no mājām pieaug izmaksas ģimenēm. Mums nav pietiekušas tīklus arī internātiem un dienesta viesnīcām. Skaidrs, ka jautājums ir ļoti tiešām komplicēts, bet sakiet lūdzu, mēs tiešām ļoti daudz runājam par izglītību, gan par skolu tīklu, par izglītības kvalitāti, arī par to, ka diemžēl mums ir skolas, kur visi bērni, visi vecuma bērni mācās arī vienā apvienotā klasē. Tas nav noslēpums, tas ir arī publiski izskanējis. Un, kā jūs teiktu, skaidrs, ka pašvaldības ir skolu tīkla plānotājs savā novadā, īstenotājs, vai vienmēr tas skolu tīkls pašvaldībā tiek saplānots stingri racionālos argumentos balstīts, vai tomēr tur arī ir tā emocionālā pieskaņa? Es gribētu vērst uzmanību uz to, ka jā, mēs piekrītam, un arī mūsu priekšlikumos ir, ka apvienotās klases nevar būt. Un apvienotās klases ir iespējams mūzika, māksla, mājturība. Bet visticamāk ne matemātikā? Tieši tā, un ne matemātikā, un ne citos priekšmetos. Un faktiski mūsu piedāvājums ir, mums ir jāveido stipras pamatskolas. Mēs esam aprēķinājuši, ka pamatskola ir dzīvot spējīga, sākot ar 80 bērniem un uz augšu. Labākais ir, protams, 90, tad ir vēl stabilāk, bet dzīvot spējīga ar 80. Un vienlaicīgi mēs runājam par vidusskolas posmu, jo tie bērni jau ir, tātad, kā mēs zinām, 16 un 18 gadu veci, tātad, uzstādām prasības, ar kādām var iestāties vidusskolā. Mums pirmais gads ir, kad centralizētais eksāmens ir 9. Klasi beidzot. Tas nozīmē, mums jau ir valstī vienots rādītājs pēc vienotiem principiem. Un līdz ar to mēs stiprinām vidusskolas, paceļam izglītības kvalitāti, jo bērni nāk motivētāki, un tādī pašā laikā notiek spiediens arī uz pamatskolu. Es gribu akadēmisko virzienu, vai vienalga, es gribu labā koledžā vai profesionāli tehniskās Būtisks izglītības. Būtisks jautājums par jūsu piedāvājumu, ka dzīvotspējīgi, kā jūs teicāt, pamatskola jau ar 80 bērniem, ideālā gadījumā 90, vai šādā pamatskolā, kur teiksim, ir 80 bērni, vai tur pilnīgi visiem skolotājiem ir iespējams nodrošināt pilnu darba slodzi, lai tad arī atalgojums būtu par pilnu slodzi. Vai tas nozīmē, ka skolotājiem joprojām ir tā teikt, jāceļo no skolas uz skolu, lai savāktu to algu? Ja pamatskolas posmā, pilnā posmā, ir iespējams nodrošināt pilnu slodzi. Vēl vairāk. Mēs jau pēdējos gadus ejam tanī virzienā, ka skolotājiem ir jāspēj mācīt vairākus priekšmetus. Vai dabaszinība, bioloģija, ķīmija, fizika, matemātika. Un līdz ar to nav nepieciešamība tātad apmeklēt, braukāt uz citu skolu, bet būs vienmēr
arī situācijas, kā dizains, kas jauni mācību priekšmeti, robotika, kur valstī kopumā pietrūkst, ne tikai attālākos novados skolām skolotāji. Līdz ar to tas ir racionāli izmantot arī tos talentīgos skolotājus, kuru nemaz, nu, kurš ir ne, tā kā nepietiekoši. Mums tiešām ļoti vēl daudz būtu vielas, lai salāgotu šos viedokļus gan par infrastruktūru, gan par pedagogiem, gan par skolēniem, skolotājiem. Kā jūs teicāt, nevis demokrātijas imitācija, bet vieša patiesu dialogu mēs noteikti novēlam, lai izdodas šo sarunas momentu iedarbināt. Bet sakosim līdz tematām, aicināsim arī citkārt. Šobrīd mums jāsaka jums paldies.